Jā, ja akcionāru pilnspuldes balsojums būs pozitīvs, tad mēs šo implementēsim. Jā, noteikti. Tā, pagaidiet, atvainojiet, man te tagad filmē. Visi zina, kas ir uzņēmuma juridiskā adrese, bet kas ir uzņēmuma e-adrese? E-adrese, jeb oficiālā elektroniskā adrese, ir drošs saziņas kanāls. Tas ir ērts un efektīvs veids, kā uzņēmumiem sazināties ar vairāk nekā 3000 valsts un pašvaldību iestādēm. Vēl viena veiksmīga saziņa ir veikta. Laiks tieties apkārt pie darbiem. Tātad, pie kā mēs palikām? Tātad, akcionāri! Par e-adresi uzņēmējiem vairāk uzzini mana.latvija.lv.